Yesterday. Un 20 stundas tad atpūšos. Nu, kā reiz līdz nākamajam. Mm-hmm. Ideāli. Viss ir izreikināts. Tiekās rītdien. 24 hours later. Yeah! Piektā diena, piektais pusmaratons. Šeifu šodien skrīt. Ir nolieši tie slideni. Līdzer krāsts. Sigūna. Simtgadē Latvijai par godu 100 km šonedēļ. Būs vēl! Gūtmaņa alā! Gūtmaņa ūdi! Ko? Pēdējais rāpiens augšu, trakākās trepas. Finišam tā! Mērķi! Ir! Vēl viens pusmaratons noskat. Jē, yeah. 5 dienās 5 pusmaratoni. Ainā. Rītdien atpūtas diena bez pusmaratona. Kā mašīt ar vajag? Tu būtu zināju viesāc tev.